Esiet sveicināti! Jūs klausoties Latvijas Bankas raidierakstu skanošais. Es esmu Olga Lielkalne, Latvijas Bankas ekonomiste. Un mans sarunas biedrs šodien ir Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazaks. Šodien runāsim par jaunākajiem Eiropas Centrālās Bankas padomes lēmumiem un kādi varētu būt turpmākie soļi, kas noteikti interesē kreditņēmējus. Sveiks, Mārtiņ! Sveika, Olga! Nu, tātad pēdējā sēdē tu un tavi kolēģi Eiropas Centrālās Bankas padome pieņēma lēmumu turpināt procentu likmju samazinājumu. Un interesanti, ka ja mēs atskatīsimies uz iepriekšējo procentu likmju samazinājumu septembra sākuma, tad toreiz tās izredzes, ka oktobri likmes atkal tiks mazinātas, bija diezgan zemas. Gan saskaņā ar tirgus gaidam, gan ja mēs paklausījāmies tavu un citu, nu tavu kolēģu komentārus. Tad kas ir mainījies tik īsa laika un kādi bija tie galvenie apsverumi šim lēmumam? Nu, pirmā lieta ir skaidra, jā, likmes iet lejup. Jā, šis virziens ir lejup, bet tos soļus, cik ātri, jā, tas likmes samazinās, protams, mēs vērtējam katrā sēdē. Un tas no mūsu puses ir bijis ļoti skaidri komunicēts, ka nenoteiktība tirgos joprojām ir ļoti augsta. Līdz ar to tādu ļoti skaidru kalendārā bāzētu stāstu, kurā brīdī kas tiks darīts, vienkārši nav iespējams iedot. Un līdz ar to mēs saglabājam to iepriekšējo modus operandi. Katrā sēdē mēs vērtējam esošo ekonomisko situāciju, skatāmies, kādas ir prognozes par inflāciju nākotnē un arī monetārās politikas transmisiju. Un tas arī tad mums ir tas pamats, uz kā mēs pieņemam savu lēmumu. Savukārt, kādēļ likmes tika samazinātas? Tādēļ, ka mēs redzam, ka ekonomika joprojām ir vāja, un mēs redzam, ka inflācijas samazināšanās noris diezgan labi. Mēs redzējām gan septembrī, ka inflācija jau nu ir gads pret gadu 1,7%, ja? Un mēs redzam, ka nu, tas noskaņojums ekonomikā joprojām saglabājas vājš. Ja? Mēs redzējām, ka iepirkuma vadītāja indeks diezgan būtiski samazinājās, lai gan vēl virs 50, ja? Vēl joprojām izaugsmas zonā, bet arī pakalpojumu sektorā tā izaugsma nu, ļoti iespējams varētu kļūt vājāk. Līdz ar to, manuprāt, bija absolūti pamatoti ja? Samazināt likmes, jo inflācijas samazināšanās process joprojām labi turpinās, un savukārt, ja ekonomika ir pārāk vāja, tad inflācija, protams, arī samazināsies. Līdz ar to mēs varam mazināt šo likmju līmeni un tādā veidā arī palīdzēt ekonomikai kļūt spēcīgākai. Jā, inflācijas sarukums pēdējos mēnešos tik tiešām bija ļoti iespaidīgs. Jā, un vakar mēs arī redzējām datus par septembrī 1,7%. Tā kā var teikt, ka vismaz septembrī ir zem mūsu mērķa. Bet kas mani nedaudz bāžīgu padarā, ir, ka šo progresu pēdējos mēnešos tomēr veicināja visi svārstīga komponente enerģijas cenas, kas nu vienas puses audzinoši mazāk pakļaujas monetāras politikas ietekmei, un otras puses arī vairāk varbūt ir šis cenas atkarīgas no ārējiem faktoriem. Ja? Savukārt, ja mēs paskatīsimies uz pakalpojumu inflāciju, tad tā joprojām ir augsta un ietiepīga, ja? Proti tā mazinās ļoti negribīgi. Ja? Noteikti viedokļi par šo atšķiras, bet kura nometnē esi tu? Vai tu esi pozitīvi pārsteigts par inflācijas dinamiku un varbūt tev šķiet, ka inflācijas savu to mazina mērķi var, tik, nu, var sasniegt ātrāk nekā gaidīts iepriekš, vai tomēr esi nedaudz piesardzīgāk savu vērtējumā? Es domāju, ka abas lietas un lēmumu pieņemšanā tiešām ir jābūt pragmatiskam, tur tād ieņemt kādu nostāju, manuprāt, šajā brīdī, ka nenoteiktība ir ļoti augsta, ka risku dažādi joprojām ir ļoti daudz, nu, ir mazliet naivi. Ja? Līdz ar to pragmatismus ir jāsaglabā un jāskatās tiešām soli pa solim, kā ekonomika attīstās. Kas man rada bāžas? Man rada bāžas tas, ka ekonomika tiešām ir vāja. Ja? Ka šī izaugsme ir vājāka nekā gaidīts. Un tur galvenais risks, manuprāt, ir tajā, ka ko mēs esam redzējuši? Mēs esam redzējuši, ka uzņēmumu peļņas maržas mazliet mazinās. Tas nozīmē, ka tas algu kāpums, kas joprojām ekonomikā ir, nu, mazāk pārveļas uz inflāciju. Tā ir labā lieta. Sliktā lieta, diemžēl, ko mēs redzam, ka ražīgums joprojām ir ļoti zems. Un tas nozīmē, ka uzņēmumiem pieturēt cilvēkus, savus darbiniekus, kļūst relatīvi dārgāk.
Ja uzņēmumi sagaida, ka izaugsme atjaunosies, tad viņi tos darbiniekus arī var pieturēt. Ja? Bet savukārt, ja viņi sāk bažīties un šaubīties par to, proti sāk domāt, ka izaugsme tiešām vēl ilgu laiku īsti nenāks, tad viņš šos darbiniekus var sākt atlaist. Ja? Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pieprasījums ekonomikā kļūs vājāks, tas nozīmē, ka ekonomika nākotnē būs vājāka, un tas nozīmē, ka mēs to inflāciju nu, varam nodzīt zemāk nekā tie 2%, un kas var ekonomikai nākt par sliktu. Līdz ar to, manuprāt, piesardzība joprojām jāsaglabā. Šie ģeopolitiskie riski, jā, teiksim, tuvie austrumi, karš Ukrainā, un pēc pāris nedēļām arī ASV prezidenta vēlēšanas, protams, viss nu, saglabā ļoti augstu nedrošības līmeni. Bet labā lieta tomēr ir tāda, ka inflācijas tempi ļoti būtiski ir mazinājušies. Ja? Labā lieta ir tāda, ka tomēr mājasaimniecība pusē skatoties noskaņojums pamazām, nu tā kā kāpi augšup, ja? Mēs redzam, ka arī kreditēšanas pusē tas zemākais punkts ir aiz muguras, ja? Ne tikai Latvijā, bet mēs redzam arī, ka pieprasījums kreditēšanas pusē aug arī Eiropā, jo īpaši mājasaimniecībām, līdz ar to, nu, kas šajā brīdī pietrūkst, un pietrūkst tāda skaidra redzējuma par izaugsmi, ka tā izaugsme varētu būt pietiekoši spēcīga. Ja? Līdz ar to tas liek saglabāt piesardzību un pragmatismu. Līdz ar to katru reizi, kad mēs tiekamies, mēs skatīsimies uz datiem, un tagad nākošā sēde mums būs decembrī, un decembrī mums būs arī jauns prognožu periods. Ja? Līdz ar to mēs būsim ļoti uzmanīgi un detalizēti izvērtējuši nu, visas ekonomiskās tendences, un tad mums atkal būs jauns informācijas apjoms, par ko spriest, un tad arī pieņemt atbilstošu lēmumu. Līdz ar to mēs nevaram pateikt, ka nu, šis pazeminājums oktobrī ir, tā teikt, aizņemts vai pārņemts no decembra sēdes. Es to nē. Es tam noteikti. Es nepiekrīstu, ka tur ir saistība. Ja? Protams, likums iet uz leju, bet mēs šo lēmumu pieņemam katrā sēdē atsevišķi. Un tas, ko mēs nu, kādu lēmumu pieņēmām vakar, ja? Ir, protams, atkarīgs no ekonomiskās situācijas tāda, kāda mēs to vakar redzējām. Savukārt decembrs ir neatkarīgs lemšanas brīdis, ja? Un tad mēs skatīsimies, kas notiek ekonomikā. Par decembri mēs lemsim decembrī. Jā, oktobris nav decembris, ka vakar teica ECB prezidenta Kristīna Lagarde. Jā. Bet man šķiet ļoti interesanti, ka šoreiz oktobrī jūs nesagaidiet jaunakas makroekonomiskas prognozes. Tā varbūt bija nedaudz novitāte, un īstenībā, ja mēs paskatīsimies, piemēram, uz finanšu tirgus reakciju, ja, tad tagad tirgus dalībnieki sagaidā, nu, ieceno, ja, mūsu valodā, ka procentu likmes tiks mazinātas katru sēdi līdz pat jūnijam, un kopumā eiro galvenu procentu likmes līdz nākamā gada vidum var mazināties par vairāk nekā 1% punktu. Nu, katram savs viedoklis. Ja? Galvenais, lai tas saskana to ekonomisko situāciju. Esam pragmatiski. Ja? Likmēm virziens viennozīmīgi ir lejup. Tas, cik ātri tas notiks, vai mēs šādu lēmumu pieņemsim katras sēdes gaitā, vai nē, tas ir tikai un vienīgi atkarīgs no tā, kā mēs redzēsim ekonomikas dinamiku. Kas notiks ar inflāciju? Pašreizējā brīdī, piemēram, mēs arī redzam, ka inflācija ir 1,7%, proti zem 2%. Līmeņi. Mūsu prognozes gan rāda, ka tuvākajos mēnešos dēļ tā saucamiem bāzes efektiem inflācija atkal pakāpsies, ja, un pārsniegs šos 2%. Līdz ar to, nu, ko mēs redzam, ka tā inflācija jau ir diezgan tuvu mūsu mērķim, tās vārstās ap 2%, bet mēs, protams, gribam, lai viņa nu, pie tiem 2% tā kā arī mazliet paliek. Ir vēl virkni bāžu, kā tu ļoti precīzi minēji attiecībā uz pakalpojumu cenām, tur vēl ar vienu inflācija tūp pie 4%, lai gan, manuprāt, izskatās, ka arī nu, tas trakākais ir aiz muguras, un tur lai gan spītīgi, bet nu, tā inflācija vajadzētu nākt lejup. Līdz ar to, kur precīzi likmes būs nākošā gada vidū, to mēs redzēsim nākošā gada vidū. Protams, finanšu tirgiem kaut kādā veidā šīs lietas ir jāprognozē, ja? Bet atcerēsimies, kas notika pagājušā gada mijā. Ja? Finanšu tirgi sāka cenot tādus makro scenārijus, kas
nu, diena nesaskanēja ar to, kas notiek ekonomikā. Un tad mēs redzējām ļoti apjomīgas likmju samazināšanas gaidas, pēc tam tirgi nokuriģējās un atkal likmes pakāpās. Tā kā finanšu tirgi vienmēr būs svārstīgi. Manas ieteikums ir, esam pragmatiski, soli pa solim ejam uz priekšu, un kur precīzi nākošā gada vidū tās būs, to mēs redzēsim, bet noteikti zemāks nekā pašlaik. Jā, un protams, procentu likmju samazinājums noteikti ir laba ziņa kreditņēmējiem Latvijā un arī eksportētājiem, jo skaidrs, ka procentu likmes sniedz atbalstu arī ekonomiskai aktivitātei Latvijas eksporta tirgos. Un, protams, visus interesē jautājums, cik tālu ECB, tu tavi kolēģi, jūs varat iet tālāk ar to lēmumu, mazināt likmes, bet es sapratu, ka tu esi pamatoti izvairīgs. Es noveru... Mēs vienkārši nezinām. Jā, jā. Tas ir atkarīgs. No, piemēram, tie visi ārējie potenciālie šoki. Mēs nezinām, vai viņi notiks vai viņi nenotiks. Ja? Mēs nezinām, cik spēcīga būs inflācija, ja? Dēļ šādiem šokiem. Mēs nezinām, kas īsti nākotnē notiks ar darba tirgu. Līdz ar to, manuprāt, šajā brīdī tur skriet ratiem par priekšu ir tikai mulsināt finanšu tirgus un iedzīvotājus un uzņēmumus. Līdz ar to likmēm tas virziens ir lejup, kā mēs redzam gan septembrī, gan tagad oktobrī. Mēs esam samazinājuši, jā, kopumā nu jau no jūnija par 0,75 bāzes punktiem, jā, un šis virziens turpināsies, bet, protams, atkarībā no tā, kas notiek ekonomikā. Jā, un šeit man šeit ir tāds, vismaz man ir tāds novērojums, jā, ka nereiz cilvēki jauta nevis cik tālu Eiropas centrāla banka var samazināt procentu likmes, bet kad Euribor un citas procentu likmes būs nule vai pat negatīvas, jā, un es sapratu, tas noteikti var likties pievilcīgi, jā, taču mēs nevaram skatīties uz to izolēti. Jo, ja mēs paskatīsimies vēsturiski, tad ļoti zemes vai negatīvas procentu likmes parasti kalpoja, ka atbalsts ekonomika ir krīzes situācija. Ja? Un tomēr jācer, ka ekonomiska situācija šoreiz nebūs tik vāja, kā atkal vajadzēs, lai es procentu likmes tik zemo. Es tev piekrītu. Procentu likmes ir naudas cena. Un naudas cena ir ļoti zema tikai tad, ka ekonomika jūtas ļoti, ļoti vāja. Un es labprāt redzētu, ka ekonomika ir spēcīga. Un pašreizajā brīdī tie bāzes scenāriji, ko mēs redzam, dienu dienu nekādā veidā nesaskan ar to, ka likmēm būtu jābūt atkal nulle vai pat negatīvām. Kurš būs tas līmenis, pret kuru, ja tā var teikt, nostabilizēsies procentu likmes? Jā, tie vērtējumi finanšu tirgos ir diezgan plaši, ja? Bet tas viennozīmīgi būs plusos. Nauda ar negatīvu likmi ir krīzes pazīme un labāk ekonomikai augt. Ja? Līdz ar to es no dienu mudinu arī citus politikas veidotājus krietni vairāk domāt par ekonomikas izaugsmu, jo tas ir vienīgais veids, kā iedzīvotājus darīt bagātāks un turīgāks, kā uzlabot Latvijas un Eiropas iedzīvotāju dzīves kvalitāti un ar monetāro politiku šeit vienlīdzēts nebūs. Pat ja likmes ir mīnusos vai pa nulītēm, investīcijas, kā mēs redzējām iepriekšējos 10 gadus, arī joprojām ir nepietiekoši. Jā, monetārā politika var palīdzēt ekonomikai kļūt spēcīgākai, un tas ir tas, ko mēs šajā brīdī arī darām, jo mēs redzam, ka inflācijas problēma mazinās. Ekonomikas izaugsmei zemes likmes daudzos gadījumos ir kaut kas līdzīgs kā pretsāpu līdzekļi. Ja sāp zobs, tad jāiet pie zobārsta. Līdz ar to visas šīs struktūrālās lietas, struktūrālās reformas, par ko ļoti precīzi ir analīze veikta gan Draghi ziņojumā, gan Letas ziņojumā pēdējā gada laikā, gan arī tas, ko mēs no Latvijas bankas puses regulāri runājam par ekonomikas ilgspējīgu izaugsmu, ir nepieciešams reformas. Jā, un runājot par finanšu tirgiem, tas reformas ir absolūti skaidrs. Proti, Eiropas finanšu tirgos ir nepieciešams kaut kas līdzīgs, kas jau pašlaik ir preču tirgu. Proti, vienots tirgus, lai mums tiešām ir ne tikai viena valūta un vienota monetārā politika, bet mums ir arī vienots finanšu pakalpojumu tirgus. Pašreizajā brīdī, diemžēl, mēs redzam, ka tie 20 atsevišķi sadrumstaloti tirgi, kas nevar iegūt tādu ritīgu jaudu, lai ekonomika augtu strauji. Eiropā nauda ir,
iedzīvotāji uzkrāja, uzņēmumi ir uzkrājuši arī. Šie līdzekļi ir, bet viņi netiek efektīvi novirzīti uzņēmumiem, kas ir visražīgākie un var ekonomiku audzēt visstraujāk. ASV šāds mehānisms ir. Ja. Eiropā tas ir jāveido. Līdz ar to gan Banku Savienība, gan vienots kapitāla tirgus, tās ir lietas, kas ir nepieciešams, lai tie resursi, kas iedzīvotāji rīcībā ir, tik tiešām novirzīt ekonomikā un iedzīvotāji dzīvotu labāk. Ja. Šie visi ir politiski lēmumi, kurus ir jāpieņem Eiropas līmenī. Līdz ar to kopumā sakot, ekonomika nu tagad kārpās no tās inflācijas bedres ārā, inflācija samazinās, bet pietrūkst tāda ritīga uzrāvja. Mūsu likuma samazināšana ekonomikai palīdzēs, bet tas īstais risinājums ir tiešām šīs struktūrālās reformas. Mārtiņ, paldies tev par tavu laiku un ļoti interesantu sarunu. Man galvenā atziņa no šīs sarunas būtu, ka mēs redzam, ka gan inflācija turpina virzieties uz mērķi 2% vidē termiņā, bet arī ekonomiskā aktivitāte kļūsa nedaudz vājāka. Šie divi faktori visdrīzāk nozīmē, ka procentu likmes turpinās samazināties. Taču cik strauji un cik ātri tas notiek, joprojām ir atkarīgs no tā, kā attīstīsies ekonomika tuvāka pusgada gada laika gan eirozona, gan arī ārējos tirgos. Paldies, vai tev būtu ko piebilst? Jā, es ļoti labs tev tāds apkopojums. Uzsver vēl vienu jomu, inflācija iet lejup, mēs varam samazināt likmes, un tas palīdz ekonomikai. Mēs redzam, ka arī kreditēšanas pusē, ne tikai Latvijā, bet eirozonā kopumā šis pieprasījums pamazām sāk ļūt spēcīgākas. Tie vēl ir tie sākuma zaļi asniņi, ja? Bet likmēm samazinoties, tam būtu jāstiprinās. Līdz ar to, tam sunim ir pārkāptas, palikusi tikai aste, bet vienalga tas ir jādara soli pa solim, ja? Jo nenoteiktība ekonomikā saglabājās ļoti augsta. Tā kā kopumā likmēm joprojām šis virziens ir lejup, ja? Un tad katru nākošo sēdi mēs lemsim, vai ir pareizi turpināt samazināt, vai jāiet tur kādu pauzīt. Paldies tev, paldies klausītājiem. Paldies!